Vai uztaisīt kaut kādu apkopies, domāju, aizvest pie električa, nomazgāt, satīrīt. Dāsnes ziedotājs palīdzēsim viens otram noziedojušos elektriskos ratus, kuriem bija vajadzīga apkope un jauni aklimatori. Pateicoties jūsu ziedojumiem, mēs varējām pasūtīt un saņemt pilnīgi jaunus aklimatorus. Pirmā reize ieslēdzu. Super! Ripo, viss ir kārtībā. Labi. Tagad nomazgāsim viņu. Dabūsim smuku. Būs kā jauns. Ļoti pateicīgs arī Jēkabpils automazgātavai. Es arī izmēģināju un sapratu, ka ir ļoti forši ar tādu braukt. Vēl tikai atlika piepumpēt riepas un nogādāt cilvēkiem. Iepriecināt invalīdu biedrības vadītāju Birutu. Labais, vairo, labo.